Dziedātāji Marta Ritava kopā ar mūziķi Kristeru Rudzīti un producentu Armandu Varslavānu radījuši kopdarbu. Dziesmas nosaukums viegli padodos, un Marta Ritava šorīt pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kāds noskaņojums vasaras sākumā šajā siltajā vasaras? Superīgs, bet tad vasaras sāksies, esmu super priecīga. Man komforta temperatūra 25 grādi augšu, tā kā esmu laimīga. Tad šīs dienas tiešām tev šīs man ir superīgi, jā. Bet vai vasara un šis karstais laiks arī tāds radošais laiks tev mūziķi? Jā, patiesībā šovasar daudz visādi pasākumi ir. Tā kā viens, no kur noteikti gaidīšu, būs 21. jūnijā ārēju Švedzirnevās, būs Saulgriežu koncerts, un būs arī Kuldīgas pilsētas svētkos ar mazo Gustavu Kalēju, patiesībā, kur šeit bija arī ciemos televīzijā 9-gadīgo super talentīgo. Tā kā visādi pasākumi ir priekšā. Jā, bet mēs šorīt arī tiekamies, lai mazliet aprunātos par dziesmu viegli padodos kopdarbs ar Kristeru Rudzīti un Armandu Varslavānu. Kā jūs satikāties? Mēs satikāmies, pateicoties Riga Live šai dziesmu rakstīšanas nometnē. Patiesībā tāds foršs izaicinājums. Trīs cilvēks, būtībā nepazīstams, iemet vienā istabiņā. Un tagad ir jārada dziesma. Un, nu, tiešām mums šis sociālais eksperiments beidzās veiksmīgi. Mēs ļoti ātri uzrakstījām to dziesmu jau pirmajā dienas daļā. Beigās tik, cik tur vajadzēja producentam Armandam pieslīpēt tādas skaņas tādas lietas. Un, tiešām paldies. Manuprāt, lielisks formāts, kā radīt dziesmas. Viegli padodos. Kam? Savām vājībām. Vājībām. Tātad šī dziesma ir par to, ka mēs kā cilvēki, nu, mēs it īpaši mūsdienās vai nezinām, nu, kas ir pārreiz, ko vajag darīt, ko nedrīkst darīt, kas ir kaitīgi, gan tur emocionāli, gan fiziski. Ja? Bet mēs cilvēki padodamies visādiem ārējiem faktoriem, un tad jautājums ir saprast, kāpēc mēs padodamies. Un dziesmas kontekstā, vismaz tu varbūt esi sapratusi, kā tiem kārdinājumiem, kādēļ tik viegli varbūt reizēm sanāk. Tas pats, es domāju, tas kaut kāds stress mums citreiz ir, vai ne, ka mēs vienkārši kaut kur pēc tam sevi izliekam, vai neiet runa tikai par kaitīgiem ieradumiem, bet, piemēram, tur aiziet uz veikalu, vienkārši es nosolis nekad neko nepirkšu, jā, bet, nē, man tomēr iepatikās, tur tu gribi sevi iepriecināt, nu tāds, visāds mums tās vājības cilvēkiem. Ar sarakstu jāiet uz veikalu, jā. Bet tāpat atnāk mājās un no saraksta nekā nav nopirkt. Nu ko, bet tas jau tās vājības arī ir tas, kas mūs padara par cilvēkiem. Jā, tieši tā. Skaista vasara noteikti būs priekšā, bet skaista dziesma šorīt arī jā. Mūsu skatītājiem. Lai skan. Paldies. Līdzīgi kā jaunais gads, es atnācu kavējot ar salūtu, kas nezin kāpēc nespēja pārsteigt. Starp nepārtrauktām līnijām tēlojam pārtrauktos, pāri stacijām varbūt tomēr mūs savīt.